Ar svinīgu atklāšanu un pirmajām sacensībām durvis vērusi atjaunotā Barkavas pamatskolas sporta zāle, kas savu jauno veidoli iegūsi, pateicoties Madonas noda pašvaldībai un lauku atbalsta dienesta līdzfinansējumam. Kā uzsver paši barkavieši, pagastā sporta entuziastu netrūks, tādēļ mūsdienīgā zāle ir liels iegūms nevien pamatskolas sporta stundu pilnvērtīgai norisei, bet visam pagastam un pat novadam kopumā. Zāles noslogojums ir pietiekoši liels, mums gan pa dienu līdz kaut kādiem pūkstens diviem, trijiem notiek to, ka gan pamatskolas sporta stundas, gan volejbola, gan basketbola treniņi. Un vakaros tad ir zāle brīvi pieejama visiem iedzīvotājiem, kuru no vidējas apmeklējums svārstās kaut kur no 20 līdz 30 cilvēkiem vakarā. Šis projekts ir pārvaldes iniciatīva, jo vairāku gadu garumā no iedzīvotājiem ir nākus šī vēlme šo sporta zāli sakārtot, attīstīt, atbilstoši mūsdienu prasībām. Projekta īstenošanas laikā mums bija piesaistīta pārvalde klāt skolas, sporta skolotājs iesaistīts klāt, kas arī deva savas norādes, skolas direktors, pārvalde, sporta organizators, tā kā principā mēs strādājam tādu lielu grupu, lai pie šīta rezultāta nonāktu. Projekta sporta pakalpojuma uzlabošana Barkavas pamatskolas sporta zālē kopējās izmaksas sasniedz aptuveni 140 tūkstoši eiro, no kuriem 11 200 eiro ir lauku atbalsta dienesta līdzfinansējums. Tā bija zāles atjaunošana, bet ņemot vairāk, ka zāles grīda jau bija nolietojas. Pirms sākās projektēšanas darba mēs redzējām jau koka dēļ, jau dažās vietās jau ir izdiluši kā trupe. Tas nolēmām par to, ka ir jāmaina šī visa grīda, un viņa pēc būvniecības normatīviem ierastījās kā atjaunošana. Tā rezultātā atjaunots grīdas segums teju 700 kvadrātmetru platībā. Atjaunotas skatītāju tribīnes, uzstādot mūsdienām atbilstošus krēslus, uzstādīti jauni paceļamie nolaižamie basketbola grozi un iegādāts volejbola aprīkojums. Atjaunot arī esošā apkuras sistēma un līdztekus tam par pagasta pārvaldes līdzekļiem sakārtota ventilācijas sistēma, kas iepriekš projektā nebija paredzēta. Jā, beidzot Barkavā sports varēs turpināties pie kvalitatīvas tātad šīs sporta zāles un nebūs vairs jādomā, kā kājas tromēt un tamlīdzīgi, jo es kā iepriekš minēju, vecā zāle bija bojāta un neizmantojama. Kvalitatīva grīda, skaists izkārtojums, tas, ka tiešām tā zāle ir jauna, es domāju, piesaistīs vairākus Barkavas iedzīvotājus, plus, ja notiks tiešām augstāka līmeņa sacensības sporta zālē, tad noteikti, ka piesaistīs arī skatītājus. Iegūms liels, jo pagasts ļoti sportisks, tas arī pierādījās gan atklāšanā, gan arī pierādījies līdz šim ar daudz dažādu aktivitāšu, tīpaši volejbolā un basketbolā. Protams, arī pamatskolē pats par sevi šī sporta zāle būs ļoti vajadzīga. Es domāju, ne tikai barkavieši varēs izmantot un plānveidīgi ejot uz sporta zāļu pilnveidošanu, būs viens pagasts, kur tas jau ir izdarīts un sakārtots. Kā uzsver Agris Lungevičs, situācija novadā ir gan atšķirīga. Atbilstoši mūsdienu prasībām sakārtotas vairākas sporta zāles, tostarp Aronu, Sošupes un Mārciens pagastos, taču vairākos pagastos, tostarp Vestienā, šis darbs ir vēl priekšā. Šogad nopirkām inventāru Dzelzavas sporta zālē, internātskolas sporta zālē, tā kā pamazām process notiek. Protams, ir pilsēta, jo pilsēta priekšā, struktūra fonda finansējums un plānos ir tuvākajā, es ceru, gada laikā pirmās vidusskolas, ir Bafinātas vidusskolas sporta zāles rekonstrukcijas darbus paveikt, tā kā tas ir procesā un iespējams, ka pa ziemu būs iepirkums un jau varēsim nākamajā sezonā būvēt, tā kā tas būs arī pilsētie labs iegumis turpmākajā.